aizvien vairāk un vairāk kristiešu aizdomājas par tēmu vienotība kristiešu un draudžu starpā. Bet, protams, Jēzus taču lūdza, lai mēs esam viens, kā viņš un tēvs ir viens. Pāvils nemitīgi mudināja draudzes sargāt vienotību. Būt vienotiem, tajā taču ir spēks. Galu galā, mēs taču visi esam kristieši, ticam vienam kungam, lasām vienu bībeli. Tad kāpēc mēs šķietami esam tik sadalīti? Diemžēl, kādreiz mēs varam justies vienotāki ar paralēlās klases pārliecinošāko ateistu un nevis blakus sēdošo citas konfesijas pārstāvi. Un tas patiešām ir bēdīgi. Tāpēc šo īso video filmēju ar mērķi uzsākt diskusiju kristīgajā sabiedrībā un varbūt palīdzēt uz to paraudzīties no citas perspektīvas. Piedāvāšu arī 4 soļus, kā katrs no mums mēs varam pienest savu artavu kristiešu vienotības veicināšanai Latvijā. Bet sākumā vēlos atmaskot 3 mītus saistībā ar vienotību kristiešu starpā. Pirmkārt, būt vienotiem nenozīmē būt vienādiem. Kaut kāda iemesla dēļ mēs iedomājamies, ka mēs kristieši un draudzes varam būt vienoti tikai tad, ja esam vienādi. Tomēr lasot Pāvila vēstules apustuļu darbus un arī atklāsmes grāmatu, katra draudze bija unikāla ar atšķirīgiem jautājumiem, problēmām un izpausmēm, lai gan vienotas evaņģēlija mācībā. Jau vairāk kā gadu es esmu laimīgi precējies ar brīnišķīgāko meiteni pasaulē, bet mēs it nemaz neesam vienādi, un piemēri nebūtu tālu jāmeklē. Tomēr, lai gan mēs neesam vienādi, mēs esam vienoti. Kamēr mēs, kristieši, stingri stāvam uz nemainīgajiem apustuļu liktajiem evaņģēlija pamatiem, mēs esam vienoti, pat tad, ja kādos mazāk svarīgos teoloģiskos jautājumos veids, kā interpretējam to, ko Bībele māca, nedaudz atšķiras. Problēma jau nav Dievā vai svētajos rakstos, bet gan cilvēkos, kas gadu simtos Bībeli interpretējuši pa savam. Ja kāds skatās šo video un nesaprot, kurai draudzei vai konfesijai tad ir patiesība, lūk mans ieteikums. Lasi Bībeli un izvērtē, vai tas, ko baznīca tev māca un praktizē, saskan ar to, kā jaunā derība mums atklāja, kas ir kristietība un dievkalpošana. Numur 2. Būt vienotiem nenozīmē būt vienam. Šī ir otrā valdošā doma, ka, lai mēs patiešām būtu vienoti, visām draudzēm ir jāapvienojas un jākļūst par vienu lielu baznīcu. Tomēr arī tamlīdzīga vienotība netika novērota agrīnās draudzes kontekstā. Un kaut ko līdzīgu mēs esam novērojuši pasaules vēsturē, un tas it nemaz nenoveda pie laba gala. Trešais. Vienotības trūkums kristiešu starpā nav tik liels, kā to iztēlojamies. Vai esiet dzirdējuši teicienu, no mušas izpūsts zilonis? Es nenoliedzu problēmu, bet varbūt, ka tā problēma nav tik liela, kā mēs to atspoguļojam. Es redzu līdzīgu situāciju latviešu un krievvalodīgo latviešu starpā. Politiski tas tiek uzsvērts, cik liela problēma tā ir, bet mēs, tauta, mierīgi varam sadzīvot saticīgi. Man ir vairāki krievu valodā runājoši kaimiņi, un ne viņi vēlas mani nomušīt, ne es viņus. Daudzi no viņiem patiesi mīl Latviju un vēl tikai to labāko. Pēdējā laikā man ir bijusi iespēja runāt ar vairākiem draudžu, konfesiju un baznīcu jaunajiem līderiem, un mani sajūsmina tas, kas deg viņu sirdīs, un cik vienoti degsmē par Dievu un viņa misiju mēs varam būt. Mēs esam vienoti, ja ieklausāmies viens otrā, un nevis tenkās un melos, kas klejo apkārt. Klausieties, būt vienotiem ticībā nevienmēr nozīmē vienādi izpaust ticību. Vienotība nav notikums, bet attiecības, kuras sākas ar attieksmi. Vienotība nav tā, kad mēs aicinām citus uz savu notikumu. Vienotība ir, kad mēs sēžam ap galdu un domājam, ko un kā mēs kopīgi vēlamies paveikt. Lūk atslēgas doma, kas atnestu pilnīgu vienotību visu kristiešu starpā visā pasaulē. Mēs pirmkārt esam kristieši, Kristus sekotāji un tikai tad konfesiju pārstāvji. Mums ir viens kungs, viena garīgā ģimene, viens tēvs,
viens paraugs kā dzīvot un viena misija. Un pateikšu atklāti, neviens cilvēks nav pilnīgs un īpaši jau tie, kas sevi sauc par kristiešiem. Bet mēs esam aicināti mīlēt viens otru, kā Kristus mūs ir mīlējis. Tāpēc es aicinu tevi, mērķiecīgi grausim šos šķēršļus un robežas, kuras gadusimtu laikā sacēluši stereotipi, tankas un neizpratne. Visbeidzot, tas ir iespējams, ka cilvēks ir labs kristietis, bet slikts konfesijas pārstāvis. Bet tagad 4 soļi vienotības virzienā. Pirmkārt, izturies pozitīvi. Mūsu attieksme bieži skan skaļāk nekā mūsu vārdi un darbi. Kungs Jēzus ir sajūsmā par savu draudzi, par savu līgavu, un viņš pats to dara pilnīgu, lai beigās tā būtu bez nekāda traipa un krunkas. Kas mēs tādi esam, lai nicinātu un pazemotu Kristus līgavu draudzi, īpaši to daļu, kuru mēs nesaprotam? Vai jums tā ir bijis, kad esat sliktās domās par kādu līdz brīdim, kad jums ir 5 minūšu personīga saruna un pēkšņi jūsu domas pilnībā mainās? Man tā ir bijis. Kā būtu, ja mēs citos kristiešos un draudzēs censtos saskatīt to labāko un nevis koncentrētos uz negatīvo? Priecāsimies par citu panākumiem, jo viņu panākumi ir mūsu panākumi. Otrkārt, runā labu. Diemžēl ir daudz kristiešu, kuri par citām draudzēm un kristiešiem runā daudz vairāk slikta nekā tie, kas ir pasaulē. Tam tā nav jābūt, tāpēc jāsaka, ja tev nav nekā laba, ko teikt, tad labāk paklusē. Bet mēs varam runāt labu cits par citu. Ja tu gribi, lai tava draudze aug un tava kā kristieša ietekme vairojas, svētī Dieva darbu un draudzes, kuras viņš ceļ. Treškārt, lūdz! Kad mēs sākam lūgt par citiem, mūsu sirdis, attieksme un vārdi mainās. Jēzus teica, lai lūdzam par saviem ienaidniekiem, vai nebūtu labi sākt ar tiem, kuri ir mūsu brāļi un māsas Kristu. Lūdz par prieka vēstnešiem, vasarsvētkiem, baptistiem, luterāņiem, metodistiem, adventistiem un tā tālāk. Svētīsim cits citu un nevis nolādēsim, tā atnesot lāstu pār savām dzīvēm. Un ceturtais, koncentrējies uz misiju. Mēs gribam redzēt, kā līdzcilvēki tiek glābti, Dievam darbodamies caur katru no mums. Mēs necīnāmies par tiem, kas jau ir glābti un necenšamies tos pievilināt savā draudzē. Kad draudzēm fokus ir uz misiju, mēs esam vienoti, jo pļaujamā ir daudz, bet strādnieku maz. Tāpēc skolās, darba vietās, visur, kur mēs esam, mēs taču kopā esam daudz. Nespēkosimies ar teoloģiskiem argumentiem, citiem pierādot, ka mūsu ticības izpausmes veids ir pareizāks par tavējo. Tai vietā kopīgi lūksim, lai saprastu, kā mēs kopīgi varam būt par gaismu un par svētību līdz cilvēkiem. Un labāk par teoloģijas pastāstīšanu ir teoloģijas parādīšana. Jēzus teica, no tā visi pazīs, ka jūs esat mani mācekļi, ja jums būs mīlestība savā starpā. Lai mums izdodas, būsim katrs mēs vienotības nesēji pasaulē.